visiem! Mans vārds ir Ingūna Millere, un šodien ar maniem kopā ir brīnišķīgs cilvēks, īpašs cilvēks arī manā dzīvē, jo tā ir mana režisore. Tā ir aktrise, režisore, lugu autore, misionāre no Amerikas, Ketlīna Anna Thompsone. Un šodien mums palīdzēs sarunāties Sandijs Aizapietis. Another program that has entered the school called Critical Race Theory. Jo vēl viena programma, kas ir ienākusi skolā. Being taught as early as 4 years old. Viņi sāk mācīt jau no 4 gadu vecuma bērniem. Is based upon the separation of races in a prejudicial way. Tā tiek balstīta uz rasu atšķirtību tādā aizspriedumainā veidā. So it teaches a little white child Tā māca mazajam baltādainam bērnam, that they are an oppressor. ka viņi ir apspiedēji. Yeah? And that they have tremendous guilt. Un māca viņiem, ka viņus pavada Because they milzīga are vainas sajūta. a white oppressor. Tāpēc, ka viņi ir baltas ādas krāsas They are apspiedēji. teaching a little colored, whether it's Spanish or Asian or black, Citu ādas child, krāsu bērniem, vai tas būtu Spāņu vai Āzijas that they are the izcelsmes bērni. victim of oppressors. Tiem viņi māca, ka viņi ir šo apspiedēju upuri. And so this victimization of one set of people Šī and this, upuru apziņas mācīšana vienai cilvēku grupai this reducing of another un šī otras in their pašapziņas character to samazināšana, a bad person, really bad radot person. viņos tādas ļoti, ļoti slikti cilvēka priekšstatu par sevi. Little children are no longer looking at white and black in the classroom with no prejudice as they were before. Šie mazie bērni jau tagad vairs neuzvedās savā starpā tā kā vienkārši kā kādreiz kopā esot bez aizspriedumiem. Tas Now vairs children nenotiek. are asked to do things Tagad bērniem to reinforce liek darīt the kādas lietas, fact that they are an oppressor and should feel guilty, lai pastiprinātu šo faktu, tu esi varmāka un tev jājūt vainīgam, or that they are a victim vai and arī they tu should esi be upuris angry. un tev jābūt dusmīgam par to. All right, and a part of that victimhood is that you will never succeed Daļa no as tās as a white upura person. lomas You can't succeed. Tu nekad nebūsi veiksmīgs, tik veiksmīgs kā baltādainais cilvēks. So the child has their destiny Tad robbed bērnam from them, Ir stolen viņa from them. nākotne, viņa liktenis They're tiek nozagt angry. no viņiem. Viņi paliek dusmīgi. They feel bitter because somebody has stolen this and Viņi jūt suppress them. sarūktinājumu, tāpēc, ka kāds ir nozadzis kaut ko no viņiem un And apspiedz the viņus. white child Baltādainie bērni, feels guilty. tie jūtas vainīgi, viņi Does neaudzināti not vainas. feel they can achieve anything great in life because they're such a terrible person. Arī viņi vairs nejūt, ka viņi kaut ko dzīvē varētu sasniegt, jo viņiem ir mācīts, ka So- viņi ir briesmīgs cilvēks. You have to see these things, even though these are political movements, political events, political attitudes Un kaut arī tās in ir the politiskas country. attieksmes un politiski notikumi valstī ir jāvar saskatīt. You have to see it for what it is. It's a spiritual attempt. To jāprot saskatīt pareizā gaismā, jo To tas annihilate ir garīga Our virzība. children of any power. Lai atņemtu mūsu bērniem jebkādu spēku. And if we look at the whole scheme of things, obviously this is an interview, I don't have time to go into. Un ja mēs mēģinām paskatīties tādu lietu kopumu, But if we look at all the things going on, ja mēs skatāmies uz tām visām lietām, kas pašlaik notiek. on the surface, politically, they are Vispusē- very dangerous, they are very violent, they are very Vispusē repugnant to us. Tādā politiskā līmenī viņš ir tā kā bīstams, viņš ir ļaundabīgs mums. And we are angry, Mēs esam we are dusmīgi, depressed, we are mēs sad, esam nospiesti, mēs esam bēdīgi, we're losing hope, mēs zaudējam cerību. our country is disappearing. Mūsu valsts ir uz izušanas robežas, But we mustn't look at it just like that. bet We uz to mums nav jāskatās tikai must have an šādā awareness of veidā. that. Mums ir jābūt tam, mums ir tas jāizprot, But we jāaptver, must look at it spiritually. bet uz to mums jāskatās We no must tāda garīga understand. viedokļa. Mums ir jāsaprot, Satan has never changed. Sātans nekad nav mainījies. He is after the seed of the woman. Any way he Viņš can dzēnas get it. pakaļ pēc šī sievietes pēcnācējiem tādā veidā, kā vien viņš var. And he's after the power. Un viņš God. meklē, kā sagrābt savās rokās Dieva spēku. If he can
depower the people, take Jo away viņš their var power. atņemt spēku no cilvēkiem. And make no mistake, gender fluidity is to take away the power. Un nesajauciet, nekļūdieties šajā individual. jautājumā. Dzimumu apvienošana, tas nozīmē individuāla cilvēka, individuāls būtnes spēka nosūkšanu. If he can take away Ja viņš var paņemt the prom. understanding put in us by God that every person is valued and has a high calling, a high destiny, full of power, inspired by the Holy Spirit. Ja viņš var paņemt no mums prom to apziņu, ka katrs cilvēks ir radīts Dieva līdzībā, katram cilvēkam ir dots dievišķs spēks un aicinājums caur Svēto garu. If he can do that, Ja viņš to var paņemt prom, he can neuter a whole population. viņš var padarīt neitrālu pilnīgi visu cilvēci. So the fight is vicious there. Un šī cīņa ir ļoti asa. And every time we win a victory, he becomes more vicious, more violent. Un katru reizi, kad mēs iegūstam kādu uzvaru, viņš kļūst arvien ļaunāks And un more, we would say, insane. mēs teiktu arvien aptrakušāks. Things that are absurd, things that you Lietas, kas can't ir even pilnīgi believe people absurdas. would say. Lietas, or- kuras mēs pat nevaram or noticēt, ka practice. cilvēki varētu teikt vai praktizēt. So the whole understanding of the sexualization Tātad viss šī izpratne par cilvēku of seksualizāciju, our children, mūsu bērnu our seksualizāciju, tiny children. mūsu mazo bērnu seksualizāciju. So the sexualization in our country of our children Kāpēc mūsu valstī šī mazo bērnu seksualizācija is very clear what is being done here. ļoti skaidri var redzēt, kas tiek darīts. This is to attack the very center of the gospel Tas ir uzbrukums pašai evaņģēlī būtībai. and the understanding of which people are going to relate in not only the present but in eternity with God. Tas ir uzbrukums tai patiesībai, kādā veidā cilvēks attieksies, savienosies ar Dievu, un ne tikai tagad, bet nākotnē. So the whole gospel, the center of it, Viss evaņģēlijs, viss evaņģēlī as it būtība, says in Ephesians 1, kā tiek teikts Efeziešiem 1. It's- nodaļā, it's the plan before the foundation of the earth was tas ir even Dieva plāns, begun. pirms vēl zeme tika radīta. That the human creature, which God would make in his image as both male and Ka female, cilvēciskā radīta cilvēks, kur Dievs radīja savā līdzībā, kā vīrieti un sievieti, would exist in a purity, a righteousness that aligned with the will of God. ka tā pastāvētu šajā taisnības svētumā, kas ir ciešā saskaņā ar Dievu gribu, ar Dievu nodomu. And therefore would be united in a covenant, promised Un tāpēc relationship viņi varētu with tikt him. apvienoti derības attiecībās ar Dievu. A oneness, Kā a oneness with vienotībā, God. pilnīgā And vienotībā. we would get there Un mēs nonāktu tur by coming into alignment with his will. caur to, ka mēs nostājamies iekļaujamies Dieva gribā. So this is the heart Tā ir tā of the būtība. gospel. Tā ir tā evaņģēlī būtība. And intimate relationships between men and women, Tuvas and intīmas covenant attiecības relationships ar vīrieti un sievieti, derības attiecības. are a picture of that. Tas ir šīs būtības attainojums. A beautiful, beautiful, Tā beautiful ir picture skaists attainojums. of that oneness, that knowing and coming into an alignment, coming into a synchronization Tas with each attaino other. to skaisto saplūšanu tai vienā un iekļaušanos Dieva gribā. And in a spiritual sense, that's what we will be with Christ. Un and in garīgā the Trinity nozīmē tas itself. ir tas, kas mēs arī, par ko mēs kļūsim vienotībā ar Dievu un trīsvienību. So the forces against God, Tātad šis that's spēks ir the pret kingdom Dievu, of darkness, that's the dark worlds who Tums sit in high valstība places darbojas pret Dievu. and try to work their power. Viņi mēģina pielietot savu spēku. They want to destroy Viņi grib iznīcināt. godly sexuality. Viņi grib iznīcināt dievišķo They want to seksualitāti. destroy that. Viņi to grib iznīcināt. They want to make sex all about physical pleasure and entertainment. Viņi vēlas padarīt seksu tikai par fizisku izklaidi. So they want everybody turning it into a game, exploring. Tāpēc viņi grib to pārvērst, ka katrs to uztver kā spēli, Changing. iepazīstos, Trying maina out. kaut ko, pamēģina kaut ko citu. And all the emphasis is on
how, in terms of how you look in this world, is are you sexy? Un visas, tas uzskats, kas tiek uzspiests pasaulē, kā tu izskaties šajā pasaulē, Even children. jautā, vai tu esi seksīgs. Even children's clothes, Pat bērni Toddlers' drēbes. clothes. Paskatieties uz zīdaiņu drēbēm. diapers Jā, pamperī. have written on the back of them, Autiņu biksītēm aizmugurē tiek yeah, a rakstīts sexy tot. seksīgs bēbis. This is insidiously evil. Jā, tā ir ļaunuma pilsēta. Because where then do people get their identity? No kurienes cilvēks meļās savu identitāti? From a salacious, false sexuality that they have to identify with. They get it from an image that the culture gives them of whether they are sexy or not. Viņi domas par šo saņem no tā priekšstata, ko apkārtējā kultūra viņiem dod, un tas tiek balstīts vienkārši uz to, vai tu esi seksīgs vai ne. That becomes my identity. Un tā kļūst par cilvēku identitāti. If I'm not a sexy person, Ja es neesmu seksīgs cilvēks, I'm definitely diminished tad in es value, acīm redzot esmu mazvērtīgāks. considered to be unattractive, Tad man uzskata par nepievilcīgu, unloved, par nemīlētu, not valuable. par nevērtīgu. Worth Vēl is sliktāk. drained from me. Visa vērtība tiek no manis izsūkta. That makes me very controllable by society. Un tādā veidā viņi panāk, ka es varu tikt I have kontrolēts. to try to do what culture wants, or I can't be accepted. Man ir jādara tas, ko apkārtējā kultūra vēlas, I won't ja es have any nevaru tikt friends. pieņemts, man nebūs neviena drauga. I won't have any nice places to go to, Man nebūs parties. vairs nekāda jauka sabiedrība, People kur will reject me apgrozīties. on social media. Cilvēki man atgrūdīs sociālajos That's what they tīklos. want. Un tas ir tas, ko viņi vēlas. That's what they want. Tas ir tas, ko viņi vēlas panākt. And so this sexualization is starting so young, it's frightening. Un šī Really, seksualizācija truly tā sākas jau tik agrā vecumā, tas ir kļūst jau biedējoši. And the fact that children are being taught at 4 Un tas, un 5 tas years fakts, old ka bērni jau 4-5 to gadu vecumā, question their gender. ka viņiem jau tiek mācīts, ka viņiem They're being vajag asked, izjautāt savu dzimumu why are you piedarību. playing with this doll? Viņiem jautā, kāpēc tu spēlējies ar šo lelli? Perhaps you're not a little boy, perhaps you're a little girl. Varbūt tu neesi maz puika, bet varbūt tu esi maz meitene patiesībā. We can talk about this. Mēs par to varam parunāt. Then they send the child Un tad viņi aizsūta bērnu to the school uz skolu, psychologist, pie skolas psihologa, counselor, pie padomdevēja, who begins to put into the child 2 things. kas sāka Very bērnā dangerous. sēt divas Very, bīstamas very lietas. dangerous. Number 1, Pirmā, question your identity. uzdod jautājumus par savu identitāti. Yeah. Number 2, be suspicious of your parents. Un esi uzmanies no saviem vecākiem. Your parents don't have to know we're having this Taviem conversation. vecākiem nav jāzina par šo mūsu sarunu. And at a little older age, 7, 8 Un years varbūt, old, drusku lielākā vecumā, 7-8 gadu vecumā. the school is allowed to give anti-puberty blockers without a parent's permission. Skolai ir tiesības dot bērniem pret pubertāti radītas zāles block tabletes, their kas growing bloķē into- viņu yeah. augšanas hormonus bez vecāku ziņas. And they are specifically instructed not to tell their parents. Un viņi tiek specifiski īpaši mācīti, kā nestāstīt to vecākiem. So if you have eyes to see and ears to hear, Bet, ja tev ir acis un tu vari redzēt un ausis un tu vari dzirdēt, the Holy Spirit will give you if you are looking to the Logos for un ja tu counsel. skaties Dieva vārdā pēc padomu, tad Svētais Gars tev dos šīs You acis un understand. ausis. Tu sapratīsi, tu redzēsi, You understand what's going on here? tu sapratīsi, kas šeit notiek. The separation of the family. Ģimenes šķirtība, Children and parents separated, bērni atšķirti no vecākiem. turned against one another. Viņi tiek Doubt, noskaņot viens pret suspicion, otru. anger. Šaubas, aizdomas, dusmas. You're keeping me from my true identity. Tu mani norobežo no manas patiesās identitātes. Accusation, Apvainojami. guilt on the part of the parents. I don't know, maybe I did something wrong. Maybe Vaina uz what did I do vecākiem, kas tiek wrong? likt. Es nezinu, varbūt es kļūdījos, varbūt es kaut ko nepareizi izdarīju. Yeah. And on the side of race, Un tas pats notiek arī separation rasu between the attiecībās. races. Atšķirības Make them angry at each other. Un tās rases tiek naidotas savā starpā.
All of that Un tas viss is a kopā deconstruction darbojas kā dekonstrukcija. of God-given order, Dekonstrukcija tam Dieva dotai kārtībai, which blesses the unity of man, kas svētī cilvēku vienotību, which celebrates the differentiation between man and woman because together they are one in God. kas svin, kas izceļ šīs atšķirības ar vīrieti un sievieti, jo kopā viņi var būt vienoti. And the whole project is, as I said, to destroy the fiber of America. Un kā jau es teicu, viss šis And any other projekts country ir virzīts uz to, lai involves itself. iznīcinātu to vienotību, kas ir Amerikā, to pamata audumu. The whole understanding of God, our Father, Jesus, the Son of God, the Holy Spirit, is encapsulated in the idea of a family. Visa šī izpratne par Dievu kā par trīsvienību, par Tēvu, Dēlu, Svēto garu, viņi visi tagad tiek ietverti un parādīti ģimenes viedolā. God always talks about us and Him and the Son and Him and the Holy Spirit Him in relationship. Jo Dievs vienmēr runā par sevi, par viņu un Dēlu un par Svēto garu no attiecību prizmas. We are the family of God. Ja mums ir dievišķa ģimene. Yeah, we are the bride of Christ. Ja viņš stāsta par Kristus We've līgavu. been predestined to be adopted by Christ. Jā, mēs esam jau iepriekš izredzēti, lai tiktu adoptēti, uzņemti Dieva ģimenē. Is about Viss the ir wholeness of the family par ģimenes veselīgumu and the relationships within that wholeness. un attiecības, kas ir tiek caurausts šajā veselībā. Once you break apart the family, you can break apart an entire nation. Tad, kad tu Doesn't take sagrauji ģimenes vienotību, tu vari sagraut visu tautu. So this is why at the end of Malachi Tāpēc Malahijas Malachi grāmatas 4, beigās. short book, Malahija grāmata, īsa grāmata. very important because Bet it's ļoti the svarīgi. last book of the Old Testament. Tā ir pēdējā Before vecās the New derības Covenant. grāmata. And the last verses Un pēdējie panti šajā grāmatā. of Malachi are, but I will send my spirit onto the earth in a Pēdējie panti šajā great grāmatā saka, awakening, es sūtīšu savu garu pār great zemi anointed awakening. un notiks liela atmošanās. And I will return the Un children es atgriezīšu, their fathers atgriezīšu and the bērnus pie viņu fathers tēviem un to the tēvs sirdis piegriezīšu bērniem. That is a word, a logos, Tas ir that we Dievvvārds, tas ir šis live on logos, and act on. uz kā mums ir jādzīvo un uz kā mums jādarbojas. But many, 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 many Christians are still like Rip Van Winkle, they're still asleep. Bet daudz kristieši, diemžēl, vēl ar vienu ir aizmiguši.